Bet es skatos, ka mums te tiešraides kamerās var vērot, ka kuģis. Jā, nevis uģi, bet kuģi. Tas bija tas, par ko mēs ar Raimondu saķukstējāmies. Par laikapstākļiem runājot, tad arī šī diena solās būt saulaina, silta, bet dienas vidū tiem, kam patīk saules peldes uzņemt, jābūt uzmanīgiem, jo vidēji augsts būs ultravioletais starojums. Bet par šorītu. Šorīt valsts lielākajā daļā jau spoži spīd saule, un šis ir otrais rīts kopumā otro reizi šajā mēnesī, gaisa temperatūra nav bijusi zemāka un nav noslīdējusi zem 0 grādu atzīmes. Jāteic gan, ka vietām valsts austrumos, galvenokārt Vidzemē un arī Latgalē joprojām gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz plus 3 grādiem. Siltāk šis rīts Kurzemes vidienē, kā arī valsts centrālajā daļā, kur gaisa temperatūra pat labam plus 5, plus 7 vietām plus 8 grādu robežās. Valdošais lēns vējš un rīta agrumā vietām bija sabiezējusi migla. Dienas laikā valdošais būs lēns līdz mērens, dienvidu vējš, diena lielākoties būs saulaina, nedaudz vēsāka diena saglabāsies Kurzemes piekrastē, bet valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies un saule gaisu sasildīs līdz plus 16, plus 20 vietām plus 22 grādiem.